Man pašlaik nav dzīves, un es nedzīvoju savu dzīvi. Mana dzīve vai darba lietas vai ceļošana vai jebkas, tā kā tas jau pagaidīs, bet šeit mans labākais draugs varēja nomirt pēdējās 30 minūtēs. Man izaicinājumi bija diezgan dažādi, jo man vecāki ļoti daudz pavadīja laiku darbā. Es nāku no laukiem un man bija tā kā jāparūpējas par sevi pašam. Jāiekurina māju, jo laukos tas nebija tāda tā kā pilsētā automātiskā apkura. Viss kaut kas bija tā kā jāparūpējas pašam par sevi. Bet tā kā mana bērnība ir diezgan tāda vientuļa, bet tajā pašā laikā esmu pateicīgs par to, jo tas mani izveidoja par cilvēku, kāds es esmu šodien. Es vienmēr teicu, ka esmu gribējis savu brāli vai māsu, tad man būtu perfekta bērnība, bet tā kā es biju viens saviem vecākiem, tad man bija diezgan skumīgi, bet lai no tā tiktu ārā, tad es bieži braucu pie kāda ciemos. Man dzīve ir tā kā pa kalniem un lejām. Es pirmās 7 klases mācījos Kuldīgā, un tur man bija ļoti forši, jo visa tā skola, kurā es mācījos, bija tāda bērniem, kas kaut ko dara saistībā ar mākslu vai mūziku. Un tur visi tie bērni bija tādi nodarbināti, un tajā skolā nesaskāros ne ar bullyingu vai kaut kādām problēmām, kas man skāra citā skolā. Un tad no 7. līdz 9. klasē es pārācos uz Liepāju, jo man vecāki izšķīrās, un tad tur pavērās Elle, jo es aizgāju, tā kā var teikt, tā no lauka skoliņas, kas ir Kuldīgas skola uz pilsētas skolu, un tur bija ļoti, ļoti briesmīgi. Tur bija ļoti traki, tur notika milzīgas bulis, un kas ir apsaukāšana un pāri darīšana gan fiziski, gan emocionāli. Nu, tā kā tas laiks, 8. 9. klasa, ko es mācījos Liepājā, bija tāds viss trakākais manā dzīvē. Un tad no tās skolas pēc 9. Pārvācos uz Rīgu, pats sevi aizvedu līdz Rīgai. Ieliku dokumentus skolā un tad sāku mācīties Rīgā, un tad tur bija atkal ļoti labi viss. Ja bullyingam Liepājas skolā nebija vispār iemesla, vienkārši tu esi jaunpienācējs, un turpat nevajag iemeslu, lai tevi apsmietu, apsaukātu, iznīcinātu, es tā teiktu, jo es tiešām, tā kā tie 2 gadi man iznīcināja te Liepājas skolā, un tik tālu, kad es nu, tā kā pat gribēju atņemt savu galu, dēļ tā, kad es ticēju tiem jauniešiem, kas man stāstīja briesmu lietas par mani. Un tur pat nebija īsti, tagad atskatoties kā pieaugušam cilvēkam, tas pat nav īsti iemesls, bet tā man bulingoja par resnumu. Man vārds nebija Dāvis tajā skolā, man vārds bija Žirnīs. Un par to, kad es pat tajā laikā vēl nesapratu, kas ir homoseksualitāte, un es par to tādām lietām vispār nedomāju un nezināju, kas es esmu, kas un ko un kā. Jo tajā 8. 9. klasē, man liekas, tu tikai sāc kaut ko saprast par dzīvi un kaut kādas savas sajūtas sāc tikai just. Un tad, kad to, protams, arī par geju, tur savukājumu tajā skolā. Un tad, kad uzzināju, ka es vēlos savu dzīvi saistīt ar stilu un modi, tad, protams, aizgāja lielais bullings par to, kad es vienkārši gribu būt frizieris vai saistīt savu dzīvi par stilu. Un jā. Un trakākais tas, ka tajā skolā viss, nu, skolotājs visu to redz un neko lietas labā nedara. Tas, man liekas, ļoti tā. Ļoti briesmīgi, un tas ir tas, par ko es vēlos mūsdienās cīnīties, kad šādiem bērniem nav skolā vietas, ja notiek bullings.
Tas, kad ar mani kaut kas bija savārāks, es apzinājos no ļoti, ļoti agras bērnības. Bet tieši tā, kad tā ir seksualitāte un ko tas vispār viss nozīmē, es to sāku apzināties 10. vai 11. klasē, kad es sāku pats sevi tā kā informēt vai meklēt informāciju par to, kāpēc man tāds sajūts vai kas tas ir un kas un ko un kā. Un jā, tā bija 10. un 11. klase, kad es vairāk sāku izprast, ko nozīmē vispār homoseksualitāte vai gejs un tādas lietas. Man visu mūžu ir bijusi mīlestība pret stilu, pret modi, pret mūziku, mūzikas videoklipiem, filmēšanos, sociālo vidi. Jo es atceros, kas bija mas, tad, kad pat televizori parādījās šajā MTV un visādi mūzikas videoklipi, es vienkārši varēju sēdēt stundām un skatīties un dejot līdzi tiem videoklipiem un iztēloties, kad es arī uzstājos un man ir mani priekšnesumi. Un vai joprojām, es to daru tikai tagad dušā, katru reizi, kas ir dušā, man ir priekšnesumi. Un tad jau parādījās YouTube, un tad es, man bija atkarība no YouTube bērnībā, es tiešām sēdēju līdz 5-6 rītā katru nakti. Ja nebija jāiet skolu un skatījos Viktorijas Secret skats un domāju, ak Dievs, es tur vienu dienu būšu un taisīšu viņām matus. Tas bija man apsēstība. Drag queen kustība vispār parādījās ļoti, ļoti vēlu manā dzīvē. Es pat nevaru īsti tā atcerēties vienu konkrētu gadu, kad tas notika, bet tas notika pateicoties tādam šovam RuPaul's Drag Race, un es ieraudzīju kaut kur, man liekas, reklāmu vai Instagramā kaut kur, ka ir šāds šovs, man bija tāds wow, kad tur pārtaisās un to visu parāda kā mākslu, un man tas iepatikās, un es sapratu, ka tā ir tā kā daļa no manis, un mans kaut kāds otrais es iekšējais, mans mākslas veids, mākslas darbs, kas ir Ramūnas tēls. Un tad to es arī sāku pilnveidot, jā, bet to es atradu pateicoties šim šovam RuPaul's Drag Race. Tad es arī sāku eksperimentēt ar make-upu, mācīties make-upu, pastiprināti, sāku pats sevi apmācīt. Veidojot parūku, stērpus un pamazām līdz izauga par to, kas tas šodien. Bija tā, ka tajā laikā, kad es sāku drag kultūru Latvijā, tad nekur to nevarēja tā redzēt, un kur nu vēl uz ielām, un Latvijas kādos televīzijas šovos nekur tas nebija. Un es atceros tās pirmās reizes, kad es taisījos kā drag queen pārsvarā, pirmos reizes tas notika vienkārši mājās, tu sataisies, nofučējies un viss mazgāja nost. Nekur negāja tāds. Un tad es atceros to pirmo reizi, kad es gāju uz klubu Kāmūna. Tad es atceros, cik ļoti bail bija. Man draugi iedrošināja, davai, ejam. Un aizgāju un bija tik fantastisks atbalsts. Un visiem bija tāds, wow, cik forši. Jo cilvēki uzzināja, kas ir drag queens. No turienes es arī sāka augt, kad sāku vairāk aizvien biežāk un biežāk iet un uzdrošināties. Bet tās pirmās reizes bija ļoti bailīgas un likās ļoti nedroši. Bet nekad nekas nenotika saistībā tā, ka man uz ielas tur kāds piekaut vai kaut ko tādu. Ļoti vieglāk jau arī bija ārzemēs to darīt, jo tad, kad esmu atklājot šo dragu, mīlestību pret drag kultūru. Es pavisam biju nesen sācis dzīvot arī Spānijā. Un ārzemēs jau ir pavisam savādāk pret LGBT cilvēkiem. Tur es arī krāsojos, bet negāju tā nekur ārā uz ielas. Kad ir pati labākā iespēja, kad kaut ko tu vari izdarīt pārtad par jebko un neviens tev nenosodīs, ir Helovīni. Un tad divas reizes es Helovīnos gāju kā sieviešu tēls. Nu, ja to var nosaukt mūsdienās par sieviešu tēlu, kā es iztījos, un tas ir pats pirmsākums. Nebija vēl sākumā tādas iemaņas, tāpēc neiztījos tik profesionāli.
Bet jā, Helovīns ir foršākais veids, kā tu vari pārtrapt par jebko. Un tad atbraucot atpakaļ uz Latviju, es sāku to pilnveidot un profesionāli to sāku nodarboties. Pilnīgi visu tēlu, tērpus, visas parūkas, visu meku, visu es taisu pats no nulles. Un nevienmēr tērpi tiek taisīt no nulles, nevienmēr es arī viņus pērku. Nevienmēr es viņus arī taisu, ir reizes, ka es pērku tērpus vai man kāds šuj viņus. Bet jā, lai tāptu to munas tēlus, man ir vajadzīgs apmēram 3 līdz 4 stundas. Tas tā raiti, kad viss ir sagatavots jau iepriekš, kad parūki ir iepriekš ieveidota, tērps ir salikts un tā. Man liekas, ka Amūnas šis tēls kaut kādā ziņā saistās ar visu manu dzīvi un kāpēc man vispār šis tēls radās. Man liekas, ka tas ir saistīts arī ar to skolu, kur man bulinguoja, apsaukāja un darīja pāri. Man liekas, tas Amūnas tēls sākumā radās, varētu būt kā aizsaks, aizsardzība, lai mani neredzētu kā dāvi, un tā būtu tā kā maska, jo es esmu sev analizējis un mēģinājis analizēt, kāpēc radās tieši šis tēls. Un jā, noteikti tas ir dēļ arī bērnības traumām, noteikti 100% saistīts ar ģimeni, ar to skolu un visu, visu. Un sākumā, kad es veidoju šo tēlu, Amūna, nebija vispār nekādas domas, kādai viņai ir jābūt. Bet tagad ir vairāk radies tas, jo sievišķīgāk, jo labāk. Jo man liekas, ka sievietes ir anormāli skaistas, būtnes, un es nekad nebūšu sieviete, un nekad neaizstāšu sievieti, un es nekad mūžā neuzdrīkstētos teikt, ka esmu sieviete. Kaut vienā līmenī ar sievietēm un jā, es viņas kaut kādā ziņā ambrīnoju un tad no viņām arī gūstu to iedvesmu, no to cenšos to sievišķību dabūt kaut ar to matu sakārtojumu vai make-upu vai augumu vai kaut vai to pašu tērpu kleitu un jā, man iedvesmu laikam tad ir sievietes mūsdienās un sākumā tas bija vienkārši, es teiktu, maska. Aizsardzības kaut kāda barjera. Mana ikdiena ir... Man nav vairs tāda ikdiena. Un man tagad uzdodot jādājumu, ar ko tu nodarbojies. Es vairs nenodarbojos pašlaik ne ar ko, kā tikai rūpējos par savu labāku draugu. Jo man visa dzīve sagriezās kājām gaisā. Un jā, es man nav vairs. Nodarbošanās arī Amūnas tēls ir pazudis un viss ir pazudis. Pašlaik man dzīve ir pazudusi. Notika milzīgs negadījums, ko es nekad mūžā vispār nevarētu iedomāties, kad tas vispār notiks ar mani vai ar mani tuviem cilvēkiem. To visu tu redzi tikai tā filmās vai ar svešiem cilvēkiem. Ka cilvēki iet briesmīgām lietām cauri, un tu esi domājis, kā būtu, kā es justos tādās situācijās. Un tad vienu rītu, 15. jūnijā, notika manas dzīves lielākā tā kā nelaime notikums, kad man labāko draugu notrieca uz gājēju pārējais mašīna. Un šis mans labākais draugs ir viss tuvākais cilvēks manā dzīvē. Un viņš nokļuva komā. Un ar viņam vairāki skaus lūzumi. Atrauc sēžas muskulis bija. Smadzeņu kontūzijas vairākas, plaušu kontūzijas. Un tas viss, tā kā, kāds tas rīts bija milzīgs murgs. Un man ir pat grūti godīgi atcerēties, jo laikam ir tā, kā cilvēki saka, kad ķermenis un smadzenes, tādas briesmīgas lietas, kam tas izgājas cauri, izslēdz no tavas zemapziņas vai atmiņas, un tu īsti neatceries, kā tas bija. Un
tā ir visbriesmīgākā pašlaik tāda man dzīves diena, kā tas viss notika un kā mēs viņu atradām, kā es var uzzināju, kas ir noticis un kopš tās dienas cīnos par viņa dzīvību, par viņa dzīvi, lai atgūtu viņu atpakaļ, lai viņam būtu normāla dzīve. Jā, es atceros, kad es viņu redzēju pirmo reizi. Es bišķi viņu savākšos. Tas bija mans tāds vislielākais murgs, jo es neesmu nekam nekad kaut kam tādam gājis cauri, un es biju pirmais cilvēks, kas aizbrauca slimnīcu, un pirmais cilvēks, kas viņu ieraudzīja. Un man lielākā fobija ir guļoši cilvēki, tādi, kas mirst. Un es atceros, kad mani ieaicināja iekšā tajā telpā, intensīvā terapijā, kur viņš gulēja pie trubām. Viss saslēgts ķermenis trubās. Un es ieju iekšā un es viņu ieraudzīju. Un man sākās anormāla panika. Es pa sākumu liekas bļaut. Un es nevarēju viņam pieiet klāt, jo man tā ir lielākā fobija. Bet es skatos viņu, tas ir mans tuvākais cilvēks, mans labākais draugs. Un viņš nekustējās. Tad māsiņas man tur mierināja un lika dot, gribēja dot ožamo spirtu, jo es vairs nevarēju kājās noturēties. Un tad es... līdz man bija draudzene Kristīna, un viņa man lika cēlu un lika iet viņam klāt, lai viņš jūtu, ka es esmu atbraucis tā kā klāt pie viņa, jo viņš jau bija komā iekritis. Un es nezinu, kā es saņēmos, bet es piegāju. Un kādam tas tā liekas būt, kas tur tāds ir, bet man tās bija, tā ir lielākā fobija. Es vienmēr teicu, ja būtu, piemēram, uz ielas gulēt cilvēks, vai būtu avārija, un man būtu jāiet viņam klāt, lai viņu izglāt dzīvību, visticamāk, kas viņš nomirt, jo man ir bailes, nevarētu pieiet klāt. Un tad es, piegāju Jānim klāt. Un tālāk es īsti vairs neatceros, kas notika. Viņš vienkārši gulēja, kā jau, viņš izstējās vienkārši kā guļ. Un ik pa laikam viņš, man liekas, noraustījās, jo viņam visur bija trubas un asinis nāca. Un viņam jau bija uztaisīta galvai tā operācija, atvērta galva, lai dabūtu laikam to kontūziju nost. Un tos lūzums sakārtot. Un tad es atceros tikai jau, kad es visu laiku raudāju, un tad es atceros, kad jau ģimene atbrauca. Bija milzīgs stress un panika un nesaprašana un neticēšana, kas ir noticis, jo vienkārši vienā rītā, kā filmā, es pamodos no rīta, un man bija ziņa, kad no Jāņa kolēģis, ka Jānis nav ieradies darbā. Un es uzreiz zināju, ka kaut kas nav kārtībā. Uzreiz zināju, ka kaut kas ir noticis, jo mēs esam draugi 8 gadus, un viņš nekad mūžā nav kavējis darbu. Un tad es sāku viņu meklēt, kas ar viņu ir noticis. Viss šis ir tā mainījis manu dzīvi un redzējumu un patiesību par cilvēka dzīvību, cik īstenībā tā ir niecīga. Un tas viss, kā viņš pamodās no komas, viņš pamodās no komas 15. Dienā, bet viņš turpināja izstīties un būt tā, kā viņš būtu komā. Nav kā rāda filmās, jo es jau gaidīju, kad būs
dramatiskais pamošanās brīdis, kad viņš pamodīsies un runās un viss kaut ko. Pēc pamošanās no komas viņš vēl pāris dienas gulēja un tas viss bija tik briesmīgi. Viņš sāka kļūt nemierīgs, bet viņš to neapzinājās. Viņu sēja pie gultas, viņš sitās un rāvās. Viņam it kā bija acis vaļā, bet viņš tas nebija viņš. Viņš it kā bija, bet nebija. Un es nemāku to izskaidrot. Bet es neatceros, kurā dienā viņš sākas parunāt, jo viņam bija tracheostoma. Es negribu pateikt nepareizu to vārdu, jo viņam bija truba kaklā, jo viņš nelpoja pats ļoti ilgu laiku. Un viņam visi muskuļi bija atrasvējušies, un viņu uzturēja pie dzīvības aparāts. Un viņš sāka runāt tikai tad, kad viņam izņēma šo trubu no kakla. Un, ja es nemaldos, tas bija 2 mēnešus pēc notriekšanas. Bet pamazām viņš, pamazām sāka runāt. Un, kad viņš jau bija arī tā pamodies, viņš centās runāt, bet tās trubas viņš nevarēja parunāt. Viņš tā kā lūpām vienkārši teica kaut ko, bet nevarēja neko saprast. Bet tas viss, tas ceļš uz atlapšanu bija tiešām pa milimetram. Un nav kā rāda filmās, kad pamostās un var iet tusēt jau nākamajā dienā. Tagad ir ļoti labi. Es esmu ļoti priecīgs, jo es esmu uzņēmies jau no pirmās dienas uzņēmos pilnu atbildību par viņu. Esmu uzņēmies pilnu apkopi par viņu. Un viņš tagad dzīvo pie manis. Mums ir mūzikas rehabilitācijas ceļš. Tas, ko es varu pateikt, ka vecais Jānis 15. jūnijā nomira. Viņš nav vairs tāds, kāds viņš bija. Un viņš pats arī to apzinās. Bet mēs cīnāmies, un tāpēc es saku, kad man jautā, ar ko tu nodarbojies, tas ir viss, ar ko es nodarbojos. Ar viņa atgūšanu dzīvei. Un katru dienu strādājam, viņš dzīvo pie manis, un kā mēs no rīta piecēlamies, tā mēs sākam strādāt ar visādiem uzdevumiem, vingrinājumiem un ar visu. Lai es tā kā daru visu iespējamo, lai viņam būtu patstāvīga dzīve, jo tas, ko es vēlos, lai viņam ir patstāvīga dzīve, viņš var dzīvot patstāvīgi savā dzīvē. Un tad uz to mēs arī ejam, un ir milzīgi rezultāti. Un visi ārsti, ar ko konsultējamies, un arī no slimnīcas, visi ir šokā. Un pat māsiņas savā karjeras laikā nav redzējušas, kad no tādām traumām cilvēks pieceļās, un kur nu vēl ir saucams normāls. Un viņš ir Jānis. Viņš ir viņa joki, viņš atcerās visu kaut ko. Sākumā viņam bija pazuduši 16 gadi. Nē, sākumā viņam bija pazuduši 10 gadi, jo viņam likās, ka viņam ir 16 gadi. Un tagad mēs jau dabūdam pēdējos 2 gadus apakaļ. Bet pēdējie 2 gadi viņam ir pašlaik pazuduši no dzīves. Un tā, pielāgojamies un ticam, kad viņam viss būs kārtībā un kad es viņu dabūšu. Man pašlaik nav dzīves, un es nedzīvoju savu dzīvi pašlaik. Bet man tas arī nav svarīgi, jo Jānis ir man ļoti daudz palīdzējis, kad man bija dzīvē slikti un man bija muguras operācija. Tad viņš man palīdzēja, tad, kad man bija arī citas operācijas, viņš man palīdzēja kopa mani, un tāpēc nav pat jautājumu, kad es to darīšu arī viņam. Tas viss pilnīgi vienkārši dabiski nāca, jo atkārtošu vēlreiz, ka viņš man ir vistuvākais cilvēks, kas man ir. Un tā kā viennozīmīgi, kad
mana dzīve vai, vai darba lietas vai ceļošana vai jebkas, tā kā tas jau pagaidīs, bet šeit mans labākais draugs varēja nomirt pēdējās 3 minūtēs. Nu, es varu pagaidīt, man dzīve var pagaidīt, un tad mēs varēsim dzīvot man dzīvi kopā.